Līna, kā tad tu mācēji? Ja nu pa logu iekāpi, tad nedomā, ka pa durvīm izejot būsi tīra. Droši vien kāds kaimiņš vēl priekšā ņemat nokrauz man ausis, ja man nav taisnība. Nē, Jāni, mēs te par Ābu un Līnu runājām. Ei, tā taču ir apšeļļa. To jau var liet tikai mašīnai plākā un mēģināt braukt. Sūkai labākās zāles ir duncis. Krāsnes jau ir manā ziņā. Tad jau tev vienalga. Būtu tev jākurina, tad ja tu skaldītu vēl. Ei, kas tad te? Ņem un sazāģiet, saskamolīt. Laikam jau no gultas ar kreiso kāju esi izkāpis, ka tā runā. Nē, trāpī, man gulta pie sienas pielikt, tāpēc varu no tās tikai ar labo kāju izkāpt. Nu tad jāmeklē kāds cits iegānsts prom. Tad nebūsi labi paēdis vai... Nē, ar ēšanu man viss ir pārcībā. Mani Alma pabaroja. Es viņai tur aplociņu salaboju. Alma! Tas spoks vairāk nekas. Kaimiņi Jāņa kartupeļu tālkā iet man garām un iekriem pakaļā. Jā. Tas viss bija pa tukšo. Man šajos gados vīrišķi nemaz nevajag. Bet tev, ja jau tu esi mans vīrs, tad reizēm vajadzētu kaut ko darīt kā vīrietim. Bet ko tu guli tik un šņāt, tik kā manis nemaz nebūs pasaulē. Dūdiņ, vai tad es šņātu? Klusēsi nu un klausīsies, ko es tev saku. Tev paklausies, tev taču arī būs dilonis. Tā, klepo tik sausi. Tas jau būs pie plaušām. Tu pats pie viss esi vainīgs. Es tev iedevu garās apakšbiks, iedevu. Ko tu pabāzi pagūt? Laiku es nesaskaitu pēc pulksteņa, bet pēc čurāšanas un dzīvi dzīvoju no kartupeļu stādāmā laika līdz kartupeļu rakamam laika. Inventarizācijas akts, mēža inventarizācijas un apsaimniekošanas plāns, meliorācijas plāns, zemes grāmatas apliecina. Aizbrauksim pie notāra un nokārtos. Kas vairs mūsdienās par Almu? Agrāk, kad čurāja, tad puci ceļiem kādi. Nu, kur tev bija prāts mirt nost tādā svelmē? Tu taču zini, ka ilgi nevar turēt. Bēris jāvīkš uzreiz.